Rīgas reģionālā filiāle ir lielākā nodarbinātības valsts aģentūras filiāle, kura ikdienā sniedz dažādus atbalsta pakalpojumus, lai mūsu klienti pēc iespējas ātrāk atgrieztos darba tirgu. Ja esi atsaucīgs un vēlies palīdzēt klientiem, aicinam pievienoties aģentūras Rīgas reģionālās filiāles klientu apkalpošanas centra komandai ar darba vietu Valkā. Mēs meklējam 8 kolēģus nodarbinātības organizatora amatā, kas ikdienā konsultēs klientus un pieņems administratīvos aktus. Ja vēlies pievienoties kolektīvam un esi gatavs strādāt Valkā, tev jābūt augstākajai izglītībai un vismaz 1 gada pieredzei klientu konsultēšanā. Aģentūra tev piedāvā darba vietu Valkā, Rīgas ielā 13, atalgojumu līdz 900 eiro bruto, atbilstoši tavai iepriekšējai darba pieredzei. Papildus atvaļinājumu līdz 10 darba dienām gadā, kā arī citas sociālās garantijas. Pievienojies Rīgas reģionālās filiāles klientu apkalpošanas centra komandai, dalies savā pieredzē un ar savām zināšanām palīdzi klientiem ātrāk atgriezties darba tirgū.